Labdien! Labdien visiem jūs mājās! Atkal ir pienācis jau mēneša pēdējā otrdiena pienākusi, un atkal mēs tiekamies visi kopā Grīnvalka webinārā, kurā kopā ar jums būšu es, Agita Bergana-Berģe, un pavadīsim apmēram 45 minūtes līdz stundiņai kopā. Jā, ir pienācis skaistais laiks, ir liepu ziedēšanas laiks, šajā gadā ātrāk, kā jau viss, kas mums notika šogad, bija daudz ātrāk, un tagad jau pat, ja parasti ap Jāņiem ir pirmās zemenes Latvijas, tad šobrīd jau visi draud, ka tās ir pēdējās zemenes, ir jau āvenes, ir jau jāņogas, upenes, vismaz šeit Rīgas pusē, un Rīgā jau liepas jau ir noziedējušas, bet pie manis Ulbrakas pusē vēl tikai šovakar pēc webināra es arī viņas lasīšu liepziedus. Lūk, aicinu arī visus, zinu, ka Kurzemē droši vien arī mazliet vēlāk viss notiek, tad Kurzemē noteikti variet šobrīd lasīt jau liepziedus, arī esmu dzirdējis, kad ir vismaz Liepājas pusē. Un jā, īstais laiks, kad ievākt dažādas pļavu ziedus, kā jau tas pat bija saulgriežu laikā. Un jā, parūpēties par savu veselīgo ziemu. Un tad, par ko tad mēs šodien runāsim? Pirmām kārtām, protams, es ziedu mēnešu, tātad jūnija izdevīgo pirkumu grozījumus atgādināšu, kas tad mums ir šajā ziedu mēneša izdevīgo pirkumu grozā, ko vēl var gandrīz nedēļu paspēt izmantot. Tātad audumiņš spodrināšanai un pulēšanai, tas ir audums, ko visplašāk izmantojam, protams, glāžu slaucīšanai un citu stiklotu virsmu, bet ļoti labi strādā arī automašīnas korpusa pulēšanai. Tātad šajā laikā, kad paši savās mājās sākam mazgāt mašīnu, arī automazgātu mēs varbūt biežāk iebraucam, lai nomazgātu. Tad pēc tam rekomendēju noslaucīt ar šo te audumiņu. Tāda automašīna saglabāsies daudz ilgāk tīra un būs spīdīga un skaista. Tad pēc vienotras dāvanā ir arī audumiņš avene, ko izmantojam arī kāda vielīti maza izmēra. Pēc vienotras dāvanā ir Grīnvalka mitrinošais lūpu balzāms. Gribu mazliet vairāk pie šī te produkta apstāties arī nākošajā mēnesī. Bija lūgums saglabāt šo pašu akciju, vienu pērkot otru dāvanā, tātad viens tad izmaksās tikai 3,30 €, bet ko jūs saņemat? Jūs saņemat ļoti īpašu produktu, kas ir īpaši ne tikai, lai saglabātu gan mitrinātas, gan arī pabarotu mūsu lūpas, bet ļoti labi strādā arī uz insektu kodumiem. Ja ir odi tā kā mums uzbrukuši vai mušas, vai arī ir šie te maziņie mušiņas, es nezinu, kā viņas pareizi sauc, zinu, ka dažās pusē sauc par muškarā, bet kā viņam pareizās tās nosaukums nezinu, bet ļoti nejauki un tā kā ļoti niez šie te kodumi, un ko es noteikti rekomendēju izmantot arī šo te lūpu balzāmu, tad, kad ir šādi kodumi, vai arī mazi skrāpējumi, vai arī tās jau krevelītes, kurām vajadzētu visu laiku viņas mīkstināt. Izmantojiet lūpu balzāmu un droši smērējiet virsū pirmkārt arī šī te
Piparmētra eļļa dos uzreiz atvieglojumu, mazāk niezēs. Otrām kārtām viss šis bagātīgais sastāvs, kas ir pašā lūpu balzāmā, tātad tā ir saulspuķa eļļa, tas ir kokosriekstu eļļa, tā ir šķaudīt gribās. Tā ir arī šī te rīcineļļa, ja, kas ļoti mīkstinādu, ārstē ādu, mitrinādu. Alveja, šeit ir alvejas ekstrakts, šeit ir šīs viests sastāvā kakao sviests un tātad piparmētra eļļa. Ļoti bagātīgs sastāvs, kas gan mitrina, gan baro, gan dziedē, un tādēļ arī šo te var izmantot gan dažādiem pušumiem, gan arī ādas sausumiem. Ādas sausumiem uz elkoņiem, bet ziniet, kad ja ir sausie elkoņi, tā tad ir organismā, nu, teiksim tā, cukuru maiņas šie te procesi nenorit tā kā vajag, tā ka vajag to pievērst uzmanību. Kas notiek, ja ir sausā elkonīši, bet lai palīdzētu organismu, nu, tā kā mazinātu šo te diskomfortu no sausiem elkoņiem, šo te balzāmiņu varat smērēt virsū. Tad, ja ir vai no ravēšanas, vai no kādiem citiem darbiem, ir sausi pirksti, sasprāgājuši pirksti, tad arī izmantojiet šo te balzāmiņu, sasmērējiet arī roku ādu, ienaģu ādu, ļoti labi sasmērēt ir ar šo te balzāmu. Vēl arī izmanto pēdām. Šobrīd, kad staigājām basām pēdām, daudz pa ūdeņiem, daudz pa dīķiem, pa dārziem, tad tas ir, protams, nenoliedzami ļoti veselīgi, un to noteikti vajag turpināt, bet ļoti laba doma ir vakarā pēc tam, kad ir nomazgātas kājas, sasmērēt viņas arī ar šo te pašu lūpu balzāmu. Jūs redzēsiet, tas efekts vienkārši ir aprīnojams. Plus šeit esošā piparmētra eļļa, viņa arī atsvaidzina kāju pēdas, tā ka varat arī no rīta sasmērēt. No rīta, tad, kad ceļaties, izpildat tibetiešu hormonālo vingrošanu gultā, ko jūs internetā varat paskatīties arī, kāda ir tās norādes, tātad 8 minūšu, apmēram 8 minūšu. Tur rakstīts 6 minūtes, bet teikšu godīgi, man 8 līdz 10 minūtes aiziet šeit te vingrošanai no rīta. Kārtīgi mēs atmostamies ar šo te vingrošanu, un pašās beigās arī vēl kārtīgi izmasējam pēdiņas, tad šo te masāžu varam veikt arī uz rokām, nu tā kā sasmērējot un ieziešot arī pēdiņās šo te lūpu balzāmiņu. Tas dos visai dienai, nu, tādu svaigumu pēdām, un jā, tas ir vēl viens veids, kur izmantot šo te lūpu balzāmu. Tātad lūpu balzāmu varam izmantot jebkur, kur ir sausa āda, jebkur, kur ir kaut kādas mazas traumas, visiem kukaiņu kodumiem, protams, kā primāri arī lūpu kopšanai, bet arī jebkur, kur mums ir sausa āda un kur ir nepieciešams. Tā ka, ja braucam kaut kur ceļojumā, tad noteikti droši var neņemt pilnīgi visu arsenālu ar krēmiem līdzi un izlīdzēties ļoti daudzās lietās tieši ar šo te lūpu balzāmu. Arī tad, kad vajag dziedēt kaut kādas rētas, tad, kad vajag izmasēt senās rētas, lai būtu mīkstāka šī te rētu vieta un rētauda neveidoties savukārt pēc svaigām rētām. Nu, lūk, tā kad rekomendējums šo te
izmantot šo te laiku un akciju, kad pēc vienu šādu brīnumainu balzāmu un otru saņem dāvanā. Tātad viens izmaksās tikai 3,30 vai arī gal galā ar vienu nopirksiet sev un otru uzdāvināsiet kādam ļoti labam un lieliska dāvana. Ko es jums rekomendēju? Neturēt tā kā atklātā saulē, neturēt ļoti karstās vietās, jo šis lūpu balzāms ir no dabīgām sastāvdaļām un, protams, ka visi šie te, gan šīs sviests, gan arī kokosriekstu sviests, gan kakao sviests, šie visi sviesti ir tādi, kas ļoti, teiksim tā, viņi siltumā kūst, jā, tā, ka neizkausējiet automašīnā, atstājot vienkārši kaut kur karstumā, ja, kur automašīnā vispār šobrīd milz daudz grādu parādās. Jā, kad vēl izmantot šobrīd pēc saules apdegumiem, mēs gan jau esam pieraduši, man tā liekas, pie saulītes, un par to nav diži jābaidās, bet tik un tā, ja jūs pēc saules peldē uzsmērēsiet arī uz deguntiņu un vaigiem šo te lūpu balzāmiņu, tad arī, tā kā nav jāuztraucās par apdegumiem. Vēl šajā te mēnesī trauku mazgāšanas audumam ir īpaša cena, tikai 7 eiro visiem tiem, jo sevišķi, kas brauc uz kaut kādās ekskursijās ārā pavada. Ļoti labi, viens no labākajiem līdzekļiem, kā jūs varat nomazgāt traukus bez kādiem trauku mazgāšanas līdzekļiem un augstā ūdenī, tātad ar šo te trauku sietiņu. Dabīgā skropstu tuša tikai 16 eiro, tātad 8,50 lētākā ikdienā. Šī te, 30% atlaidīt. Skropstu tušai dabīgai, kuru mēs gan viņi ir kopjoši, gan barojoši un arī padarīs skaistāk un izteiksmīgāk mūsu acu skatu. Salvetes kosmētikas noņemšanai 8 eiro, tur ir komplektiņā 2 audumiņi. Arī varam izmantot kā mazu dvielīti, ko ņemt līdzi kad esam ārpus mājas un ir karstāks laiks, tā kā paredzēts ir šajā nedēļas nogalē +28, tad droši varat ņemt līdzi maziņš, viņš izmērā ir audumiņš, varat ņemt roksomiņā līdzi vai vīrieši kabatā. Un tad, kad ir vajadzīgs, noskaloties, izmazgāt padusītes, lai lieki, tā kā nebūtu diskomforts. Pūderotiņai šajā mēnesī 5 eiro, tātad izmantojam gan kosmētikas uzklāšanai, gan arī matu, kā tam viņš ir, sirmumu nomaskēšanas pulverītim. Un tā tad, un mops mitrai uzkopšanai arī 6,20 tikai, ar ko īpaši varbūt atšķirībā no universālā mopa ar to, ka ļoti ātri žūs, tātad mēs viņu izmantojam tajās tādām virsmām, kurām ļoti nepatīk mitrums, kā piemēram parketam, laminātam, un ļoti ātri žūst, tad mēs varam jebkurā ātri uzkopt, un mums nav jāuztraucās, ka kāds paslīdēs pakritīs. Veļas pulveris ekstra. Šajā mēnesī ir speciālā cena 10,50, 13,20 vietā. Un šim te pulverim, ar ko viņš īpašs, ar to, kad vairāk paredzēts ir tieši baltai veļai vai arī veļai, kuru mums vajadzētu, nepatīk man tas vārds dezinficēt, bet lai, tā kā dziļāk attīrītu un mazinātu arī, tā kā gan pelēcību veļai,
vai sastaigātas zeķītes, piemēram, kad ir šeit tā īpašā sastāvdaļa, kura veic tādu īpašu baltināšanu, ir soda, un tas arī padara gan veļu baltāku, gan tīrāku. Protams, melnajām biksēm mēs to neizmantosim džinsām vai kam, bet krāsainai veļai ir citi mazgāšanas līdzekļi, bet tieši priekš baltās veļas, gultas veļas, baltām zeķītēm vienkārši izcili. Magnēta gredzens ūdens cietības mazināšanai arī šajā mēnesī gredzens, kas ir paredzēts vai nu kafijas automātos, vai ūdens automātos, vai ūdens vārīšanas traukos, dzeramā ūdens dzēsētājā. Tātad ūdens mīkstināšanai, kaļķainajām ūdenim ļoti labi ir izmantot šo te magnētiņu. Es zinu, ka daudzi tagad arī savās vasarnīcās ir, kur tie ūdeņi vai dārziņos, kur ūdeņi nav no dziļām spicēm, no dziļūdens, kurš ir tīrāks, bet ir tāds vairāk cietāks ūdens. Tāda arī ļoti labi ņemt līdzi un izmantot tam. Protams, tualetes poda tvertnē, tad jums arī mazāk būs dzels nosēdumi, kaļķa nosēdumi un tā tālāk. Un dāvans par apjomu par 80 eiro būs Karela Hādeka dabīgās tā kā aromatizētājs automašīnām vai arī telpām, tur skapiem vai kur no kurām labāk patīk, vai ir kaut kādas mazās tās telpiņas, kurās izmantot. Kur nav tāda laba aprite. Jā, arī toaletēs man daudz saka, ka viņi izmanto. Tātad, kā to izmanto? Tad, kad jūs nopirksiet, tur būs tāds plasmasas korķīts iekšā pudelītē. Tad ir divi varianti. Vai tajā korķītī jūs izturat caurumiņus un ik pa laikam, tā kā palieciet tā, lai koka ārējais korķis sasūcās ar to ēterisko eļļu maisījumu, vai otrs variants attaisat korķīti, saskalinat tā, lai tas korķīts būtu ar šo te eļļu un vairs to korķi neliekat atpakaļ, bet tad viņam jābūt tā, ka viņš nav apgāstā veidā, bet smuki karājās, viņš lēnām izgaros. Vai, ja jūs esat akurātāki un ekonomiskāki, tad varat atlikt atkal saslapināto korķi, kas ir koka, un likt atkal atpakaļ plastmasas to korķīti, lai lieka netērējās, un tad atkal atjaunot. Par 120 eiro dāvanā ir putekļu cimdiņš, un par 300 eiro mazā izmēra vannas vielas. Tas ir tas, kas ir vēl šomēnes jūnijā. Kādas akcijas, bet jau liepu mēneša, tātad jūlija, akcijas ir šoreiz šajā mēnesī mums ir akcija pēc vienu otras dāvanā uz visiem mikrošķiedras tā kā universālajiem audumiņiem, tātad uz luksaudumu, grīnaudumu un avenīti un uz visiem pulēšanas audumiem. Tātad iesim lēnām cauri luksaudumiem visām krāsām. Luksaudums atšķirās varbūt no grīnauduma ar to, ka ir ātrāk žūst, viņam ir speciāli tāda struktūra, lai vieglāk varētu viņu sausāku nospiest un mazāk, tā kā traumēt locītavas. Īpaši paredzēts ir tieši, tā kā uzkopšanas darbiem, profesionālai tīrīšanai, kur katru dienu, ikdienā visu laiku ir jāmazgā, jānospiež, tad, lai mazāk traumēt locītavas, ir speciāli šāda te struktūra. Grīnaudumiņš, tas ir universālais audums, kurš ir ļoti blīvas struktūras, tātad visvairāk putekļus sevī sausā veidā uzņems, visvairāk netīrums uzņems sevī slapjā veidā, ja mēs kaut ko mazgāsim, tīrīsim, absolūti visus netīrumus
nomazgās gan taukus, gan kaļķus, gan ziepju nosēdumus, gan, jebkurus citus, kas vien jums ir. Tātad putekļi, smilts, visu savāc. Grīna auduma, tā kā lielais brālis ir audumiņš avene. Avene atšķirās no grīna tikai un vienīgi ar krāsu, protams, jā, bet ar savu izmēru. Tātad struktūra ir vienāda kā grīna, blīvums vienāds, bet starpība ir tā, ka ir izmērs lielāks, un tātad mēs jau varam viņu izmantot gan kā grīdas lupatu, gan kādu vielīti, gan varam izmantot kā paši sev, kad braucam kaut kur peldēties, varam izmantot treniņos ejot, varam izmantot, lai dvieļus slaucītu, traukus slaucītu, ja, kādu vielīti, vārds sakot, kur saimniece nozīmēs vai saimnieks, tur arī strādās audumiņš. Un tad visiem pulēšanas audumiem, tātad stikla audumam, stiklā tīrīšanas audums, mūsu top audumiņš visiem stikliem, visām logiem, automašīnai, glāzēm, visam izmantojam šo te audumiņu. Ja gribam specifiski, jau ne tikai visur, kur vajag tā kā uzspodrināt, varam izmantot šo te audumiņu, vai arī lielāka izmēra jau ir audumiņš, kas ir spodrināšanai, pulēšanai paredzēts. Tātad tas jau ir kā kārtīgs trauku vielītis, vai, kā es jau pieminēju, automašīnu pulēšanai izmantojam. Un tādas pašas struktūras ir maza izmēra, vienu pēc otras dāvanā optikas audumiņš, kuru atkal varam izmantot gan parasto brīļu, gan šobrīd ļoti aktuāli šīs te saules brilles. Tātad katram nav neviens cilvēks, kuram nav vajadzīgs šāds te audumiņš, arī mobilajiem telefoniem, ekrāniem, kompjūteriem, visām tādām delikātām lietām, tā skaitā arī rotas lietām, pērlēm, zeltam, sudrabam, pilnīgi visam varam izmantot šo te audumiņu. Un, jā, nākošā mēnesī arī turpinās mūsu šī te akcija pēc vienu otru dāvanā lūpu balzāmam, un es jau pastāstīju, kur tik visur mēs varam lūpu balzāmiņu izmantot. Tātad vēlreiz atgādināšu par sastāvu, absolūti fantastisku, unikālo, ja, kur ir gan šo te struktūru un dezinfekciju, teiksim tā, to, ka šis te produkts bez kādiem var saglabāties bez konservantiem, jā, šeit ir arī bišu vasks un E-vitamīns iekšā, un tādas delikātas eļļas, kā saulespuķa eļļa un ļoti barojošas, mitrinošas un visādā veidā ādu uzlabojošas, kā kokosriekstu eļļa, kā rīcina eļļa, kā šī te alvejas ekstrakts, kas ir ļoti gan mitrinoši, gan arī ārstējoši, dziedējoši, tāpēc arī pēc epilācijām šo te var izmantot. Arī šīs sviests, kakao sviests un piparmētru ēteriskā eļļa, kas arī gan mazina niezi, gan mazina, ja ir galvas sāpes. Es gan rekomendētu vēl tad, ja ir kaut kādas, galvas sāpes, ja ir, vai arī ir pārkaršana bijusi, tad es rekomendētu, ka jums ir arī mājās noteikti piparmētru eļļa, un tad šo te piparmētru eļļu gan Deneņu rajonā, protams, nesmērējot acīs akurāti, ja, bet Deneņa rajonā un aizmugurē, kur ir pakauša tā pamata apakšas daļa, tur sasmērēt, un jūs jutīsiet, kā arī pie pārkaršanām šī te piparmētru eļļa uzreiz dod jums tādu atslodzi.
jā, atbrīvo mums. Un ļoti īpaša akcija tieši jūlija mēnesī ir visiem Grīnmalka veļas mazgāšanas līdzekļiem -20%. Un tagad iziesim cauri, kas tad ir šie te veļas mazgāšanas līdzekļi. Sāksim ar melnajām ziepēm. Šobrīd visi mūsu bērnu dārznieki ir mājās, tāpat arī paši daudz ko krāsojam, daudz ko zīmējam, un man pašai arī ir tāda pieredze, man mazmeitiņa kopā ar tēti un mammu bija krāsojuši riteni. Un ritenis šī te krāsa bija palikusi bērnam uz kājiņām, uz rociņām, kur. Un skaidrs, ka ar ūdeni un parastajām ziepēm, to nomazgāt nevar. Un es saziepēju mazās rociņas, mazās kājiņas ar melnajām ziepēm. Es gan izmantoju tās, kas ir melnās ziepes, ķermeņa melnās ziepes, bet arī ar šīm melnajām ziepēm, kas ir Grīnmalka melnās ziepes, arī to var darīt. Pa priekšu saziepē un mazu brītiņu paturu zādiņas. Un pēc tam jau mazgā nost vai no ar universālo švammīti, kas ir Grīnmalka universālā švammīti, vai arī ar to speciālo Marijus Fabrē cimdiņu, un nomazgājās tā jebkura krāsa nost, un mums nav jāuztraucās par to, ka mums vajadzētu bērnu ņemt un mazgāt ar šo te kaut kādiem acetoniem vai vēl kaut ko tam līdzīgi. Tas pats attiecās, protams, uz mums pašiem pieaugušajiem. Ja mums ir netīras no dārza darbiem vai no jebkuriem darbiem, tur, nezinu, vīrieši automašīnas labo, riteņu ķēdes mainām, vēl kaut ko. Absolūti visu ar melnajām ziepēm mēs varam nomazgāt. Vajadzīgs tikai ūdens un melnās ziepes. Protams, ideāli, ja vēl ir arī kāda švammīte, ar ko paberst. Lūk, tātad melnajām ziepēm visus apģērbus, ja jau mēs par veļas mazgāšanu runājam, tad, protams, tas uzsvars mums ir uz veļas mazgāšanu. Jā? Tas, ka mēs mazgājam ar jādu paši savu, tas ir jau, tā ir blakus, tā kā tāda laba blakne, jā, šim produktam. Lūk, tātad šķidrās melnās ziepes mums ir divi veidi, lai jūs nesamulstu. Kāda ir tā starpība? Tātad, tās, kas ir pa 11,90, tās ir koncentrāts. Tātad koncentrāts, kuru jūs paši atšķaidīsiet ar ūdeni un izmantosiet tam, kam jums ir vajadzīgs. Vai lai apstrādātu traipu, kā traipu ziepes, vai lai atšķaidīsiet un ieliesiet veļas mašīnā, vai atšķaidīsiet un laputīm uzspricēsiet virsū, ja? Ar aerosoliņu. Tātad tas, skatoties, kam jūs izmantosiet, ja, tātad atgādina, tas arī dārza darbiem der. Dzīvnieku mazgāšanai arī tad jums vēl priekš ir kārtīgi jāsašķaida, un tad jūs kā šampūnu izmantojat šīs te melnās ziepes. Dzīvnieku mazgāšana, man kaķis uzreiz piesakās, dzirdat fonā, ja? Lūk, tāda vēl Grīnmalka šķidrās melnās ziepes veļas mazgāšanai, tās, kas jau ir jūs redzat 7,90, tad tām ziepēm, es atvainojos, es palaižu kaķāra, tad tām ziepēm savukārt ir, tās jau ir atšķaidītas, tātad tas ir darba šķidrums, kā mēs sakam, to jūs varat ļoti ērta pudelīt, ir vienkārši uz straipa uzspiežat virsū, viņš jau ir tāds kā pareizi jābūt, pareizā proporcijā, ja liekat mazgāties veļu, atkal ielejiet šo te šķidrumiņu un mazgājiet veļu. Jo melnās ziepes, viņas ir jāatšķaida pa priekšu, lai varētu veļas mašīnā viņas liet. Bet šeit jau ir atšķaidīts tā, ka varam gan mazgāt māju, gan mazgāt drēbes, gan arī uzreiz špricēt virsū arī uz laputīm.
Lūk, tāda ir tā starpība. Tātad viens ir koncentrāts, dārgākais ir koncentrāts, un tas, kurš ir lētākais, tas jau ir atšķaidīts ar ūdeni. Ko es jums rekomendēju? Es vienmēr esmu par ekonomiju. Kādēļ jums būtu jāpērk ūdens? Tikai tajā gadījumā, ja jums vajag savas ērtības labad, lai jums ir tā pudelīte, jūs uzreiz viņu lietojat, pēc tam nopērkat jau šo te, kas ir koncentrāts, un pēc tam šķaidat tādā veidā. Tātad katram pēc savām vajadzībām un savām vēlmēm. Nākošais mazgāšanas līdzekļi, lai atkal tas salīdzinošais ar visi šķidrie līdzekļi, ar ko kurš atšķirās. Tātad tā lielā atšķirība ir tāda, kā melnās ziepes, tātad mēs izmantojam, tās ir pilnīgi dabīgas, tur vispār tas ir vārīts no olīveļas un ar kālija sārmu savārītas un veidojās šīs te mazgājamās ziepes. Kas varbūt ir tāds mazliet nepatīkamais, ka tas aromāts nav sevišķi patīkams, un tādēļ es rekomendēju pielikt turklāt kādus no ēteriskām eļļām, vai nu levzē, vai nu piparmētru, vai nu lavandu, tās tā labi kombinējās. Es pat teikšu tā, ka levzē laikam vislabāk. Un tad jums arī tas aromāts būs patīkams un viss kārtībā. Ļoti labi īpaši baltu padara, piemēram, mežģīnes, aizkaras, jebko, kas ir tāds, un ideālas kā traipu ziepes. Jūs pat varat ar šo apstrādāt traipus pa priekšu melnajām ziepēm, un pēc tam likt mazgāties, piemēram, delikāti vaši. Ar ko tas atšķirās, kas tas tāds ir? Tas ir delikātai veļai. Piemēram, apakšveļai, piemēram, sporta drēbēm, piemēram, impregnētām drēbēm, kas ir speciāli ar šo te, pret mitrumu, tādu atgrūdošo. Tāpat delikātiem arī apaviem, tad, kad mēs mazgājam. Mums nekad nebūs tāda problēma, ka tur notiks kaut kādas, nezinu, ka viņš kaut kā tiks apavi sabojāt, vai šīs te drēbes kaut kā tiks sabojāts. Arī, protams, visiem tādiem delikātiem audumiem. Zeķu biksēm arī. Savukārt, tas, kas ir vulvašs, tas ir īpaši ļoti interesants tāds produkts, paredzēts ir visiem vilnas izstrādājumiem, kā jau pēc nosaukuma saprotat, tas ir reāli vilnai. Un tā kā vilna ir jāmazgā tikpat saudzīgi kā mati, kopjošu, tad šeit ir lanolīns klāt, kas tā kā pasargās šo te vilnu, ka viņa nebūs kodīga, nepaliks, nesausinās lieki. Un interesanti ir tas, ka viņš neļauj migrēt krāsai. Tātad, ja jūs kaut kādus krāsainus vilnas izstrādājumus kopā saliksiet, vai jums ir zeķes dažādās krāsās, rakstiem kādiem, vai džemperi, vai tautas tērpi, tad viņa nekad nesaplūdīs. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo sevišķi tad, kad ir delikātās šīs te tautas tērpi un kaut kādas vilnas jakas ar rakstiem skaisti, tad to visu var mazgāt ar šo te vilnas mazgājumu līdzekli. Es rekomendētu ar šo pašu līdzekli mazgāt arī zīdu. Jo zīds ir arī tāda pati dabīga, delikāta šķiedra, ko vajadzētu labāk mazgāt ar šo. Nekādā gadījumā ne ar pulveriem. Tātad viss šīs delikātās lietas mēs mazgājam ar šķidrajiem mazgāšanas līdzekļiem. Savukārt, ar pulveri, mums ir 3 veidi pulveri, kurus izmantojam tātad krāsainai veļai, ir tāds, kas palīdz saglabāt krāsainumu, nenomazgā krāsu nost, viņš tiešām šī te, teiksim tā, pat ja mēs esam ilgstoši mazgājuši ar kaut kādiem pulveriem, kas ir, tā kā, teiksim tā, pardarījuši blāvas krāsas,
Nu, kāpēc padarījuši blāvus? Tāpēc, ka vienkārši viņi paliek iekšā audumā, ja? Tad izmazgājot ar šo te krāsainai veļai, jūs redzēsiet, cik spilgtas krāsas, tātad viņš izmazgā ārā arī vecos pulveris, ja esat lietojuši kādus tādus, kuri paliek iekšā audumā. Ekstra pulveri es jau pieminēju, ka tas ir īpaši, tur ir pievienots klāt, tātad tur ir soda, kurā palīdz baltināt veļu, un palīdz arī, nu, tā kā dezinficēt veļu. Tā kā tas būs tieši baltai veļai, tieši gultas veļai, tur kokvilnas drēbēm un vispār baltajai veļai tātad, ja? Un veļas pulveris regulāri, tas jau būs absolūti visam, tātad jebkuram veļas veidām, noņem arī nejaukos aromātus, ja ir kādām, nu, kādas drēbes, es zinu, ka man ir zirgkopji, kuriem tomēr, nu, tā kā tās zirga sēgas, viņi mazgā ar regulāru pulveri, tāpat savas drēbes viņi mazgā regulāri pulveri, un viņš noņem arī kaut kādus nepatīkamos šo te sviedra aromātu un staļļa aromātu un tā. Un šis regulāri, tas ir tiešām ikdienas lietošanai. Rekomendējums īpaši pievērst uzmanību, cik ļoti maz ir jālieto pulveris. Jā, regulāri pulveris ir jālieto kādi 3 ml uz veļas mašīnu pilnu, tāda ekstra un kolori ir vēl mazāk jālieto, tātad tas vēl uz pusi mazāk, tātad vienādām karot un mazāk kā vienādām karot. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi, visērtāk, protams, Greenwalk mērkaroti pirkt, jā, kurā jūs uzreiz labi redzat. Starp citu, Greenwalk mērkaroti jūs varat izmantot ne tikai šiem te saimniecības tīrīšanas līdzekļu dozēšanai, bet absolūti jebkam citam, tā skaitā virtuvē, jo šī te mērkarotīte, viņi ir no pārtikas plastmas ļoti, nu, vienkārši izcila. Kā man ļoti patika, lietuviešu kolēģi teica, ka tas ir karotītes Mercedes, ja. Nu, lūk, tāds ir šajā te mēnesī jūlijā šīs te īpašās akcijas, nu, manuprāt, burvīgas, bet, nu, ko lai es gan citu saku, bet es ļoti ceru, ka arī jūs priecājaties par šīm te akcijām. Tātad 20% visiem mazgāšanas līdzekļiem, Greenwalk mazgāšanas līdzekļiem. Un dāvans par apjomu ir skrāpjaudumiņš par 80 eiro, veļas pulveris regulāri kilogramīgais iepakojums par 120 un lielais vannas dvielis par 300 eiro. Nu, burvīgas dāvanas, un lai jums ir tā vēl lielāks prieks šodien, tad, protams, ir dāvana arī webināru dalībniekiem, un šodien tas ir optikas audumiņš, par kur arī es daudz runāju, ka to tiešām mēs varam izmantot itin visam, un šobrīd ļoti aktuālajām saules brillēm, un par jums domājot, dāvinām jums optikas audumiņu. Un, protams, tā arī ir lieliska dāvana, kur vienmēr var jums būt roksomiņā, un tad, kad ir pēkšņš gadījums, kad jums vajag kādam dāvaniņu, vai jums vajag paldies pateikt kādam. Tad šī ir tā lieliskā lieta, ko nevis nopirkt šokolādīt, bet jums ir optikas audumiņš, ko uzdāvināt, un tā vairot prieku un veselību visapkārt. Un tiksimies atkal jau jūlija mēnesī, kad jau mēs runāsim par augusta mēneša akcijām, un izmantojiet šo burvīgo, skaisto, bagātīgo laiku, jo tik bagātīgi, kā šogad mums ir daba apveltījusi ar sauli, ar ūdeni, ar zaļumu. Paskatieties, cik mums brīnišķīgs bija šis te Jāņu laiks, kad viss ir tik bagātīgi zied. Manas pļavas Ulbrakā bija
pilnas ar margrietiņām. Parastas ir tikai kaut kur jūlija vidū, bet šogad tas tiešām trāpījās tieši uz Jāņiem, un mums bija visa pļava vienīgās margrietās. Tā ka jā, ļoti, ļoti skaists laiks, izmantojiet šo laiku sev, garām pastaigām, kur jūs vieni paši ar sevi satiekaties un spējat sev labāk iepazīt, dotieties peldēties, kā hidroterapeits es jums ļoti, ļoti iesaku visos atklātajos ūdeņos, jo sevišķi tekošajos ūdeņos mūsu pasakainajā jūrā. Izmantojiet to, piedalieties jebkādos pārgājienos, ko vien jums dzīve piedāvā, un jā, baudiet šo te laiku, protams, plikām kājām, basām kājām, lai arī visa zemes enerģija jums tiek tuvāk klāt. Ejiet saulē, neticiet nevienam, kurš baidē jūs ar saules ļauno iedarbību. Nu, neiet tajā laikā, kad akurāti ir dienas vidus un kad saulīte ir visaugstāk un vis tāda jaudīgākā, bet agrā rītiņā un vēlā vakarā pilnīgi 100% visiem tas ir ieteicams, un jo vairāk jūs būsiet saulē, jo veselāki jūs būsiet, jo to pašu D vitamīnu sintēzi mēs nekā citādāk mūsu organismā vispār nevaram tā kā inicijēt, kā tieši ar šo te saules gaismu. Un to arī visu izmantojam, un vienalga, vai ir saulīt ārā vai nav, pavadam daudz laika ārā. Paldies jums, ka jūs esat kopā ar mums, ka mēs atkal šovakar esam tikušies, atkal šovakar esam parunājušies, pajutuši viens otru kaut vai caur šiem te ekrāniem. Ļoti priecājos, ka mums ir šī iespēja reiz mēnesī tikties, un uz tikšanos atkal jau Rudzu mēneša webinārā, kas notiks mums jūlija beigās. Tā, un lai skaista un baudpilna ir šī vasara katram no jums. Tā.